Šomēr ir jauns rekords. Investējām 4,3 tūkstoši programmā online, un es jums to demonstrēšu, parādīšu visu un pastāstīšu, kādus jaunus rekordus mēs šomēr sasniedzām. Un jā, sākam, ķeramies klāt! Pirmā lieta, kas ir svarīga, es gribu atskaitīties par to, nu, kā mums izdevās. Es tagad palūkšu mikseri, nošērošu šis ekrānu tūlīt, lai visu var redzēt. Respektīvi, es ielogojos savā Svedbankā, paņemsim maiju. Tā. Maijā šajā kontā ir kopā 16 tūkstoši, un mūsu otrā uzņēmuma 9,3 tūkstoši, kas kopā ir 24 kaut ko tūkstoši, plus tur vēl ir daļa bija pārdota, kas gāja tā kā straipā, kas ir tas online maksājums, un dienas beigās bija kaut 25 tūkstoši mēnesī. Tas bija rekords, daļa ir ar PVN, daļa ir bez PVN, jums arī ir startotiski klienti, kas nemaksā PVN uz to pirmo uzņēmumu, kas ir PVN maksātājs, tā kā tas ir rekords mums, nekad nav bijis tik daudz. Un vēl viena rekorda lieta, kas mums notika, mēs arī tik daudz darījām. Un jā, es palūkšu Miku atnākt līdzi. Restīvi, mēs šobrīd tā kā sakojam līdzi visam nedēļās, visu laiku pa secībām, un mēs sakojam līdzi katrā nedēļā. Šitā ir pagājušā nedēļa, šī ir aizpagājušā nedēļa un šī ir aizpagājušā nedēļa. Tas ir par maijā, kas bija. Mēs sakojām līdzi sesijām, stratēģijas, kas ir tikšanās, izteiktajiem piedāvājumiem, darījumu, stadijām, kas ir apstiprināt līgumu, bet varbūt visam samaksāt, bet apstiprināt līgumu. Un pagājušā mēnesī mums bija rekords. Mēs trietā, trīs pārdevēji, uztaisījām 222 tikšanās. 222 ir daudz. Un mēs izteicām piedāvājumus uz 156 tūkstoši eiro. Un mēs dabījām apstiprinājumus uz 30,8 tūkstošiem eiro. 30 800 eiro bija apstiprināta darījuma, kur citi cilvēki samaksāja daļās, vai arī vēl arī rēķini nav samaksāti, vai arī, nu, vismaz netika maijā samaksāt. Tāpēc vienkārši mums ir tā, ka mums ir jauni darījumi un esošie klienti. Un pagājušajā mēnesī mums no jauniem klientiem mēs ieguvām, manam, 16 tūkstoši, un pārējie 10 bija esošie klienti, atkārtotie maksājumi, kaut kas tāds, ja? Es viņam šeit dotu kontekstu, lai tie, kas skatās, ir konteksts. Un mēs visam sākojam tiešām pa dienām līdzi, ko redzēt. Katru dienu. Šodien ir ceturtdien, kad es filmēju šo video, un ceturtdien tiks aizrakstīti tikai vakarā. Mēs tam visam sakojam līdzi, un tā ir numur viens lieta, ko es iemācījos, tad, kad es sāku, kad ir jāsako visam tam līdzi, reāli visu laiku. Tā mēs, jā, mēs te bišķiņi pārkārtojam, tā kā mums ienāk iekšā, un šeit ir tā kā tikšanās zona, un šeit mēs tā kā runājam, stāstam, prezentējam, parādam. Šitā ir mūsu Molberta foršā tāfela, kur visu kaut ko var sazīmēt. Jūs redzat, kā mēs ar klientiem, kas vai nu ir jau klienti, vai arī kļūst par klientiem, kā mēs te visu zīmējam un rakstam, un lai visu kaut ko foršu. Un es jums tajā parādīšu pāris uzlabojumus, ko mēs ieviesām uzņēmumā, tad, kad cilvēks kļūst par klientu, kā viņš saņem klienta to sajūtu, kādu experience mēs dodam. Tad mēs pārslēgsim, aiziesim uz datoram. Tagad ir tā, kā klients saka, jā, es esmu jūsu klients, forši, mums ir divi procesi. Viens process mums ir priekš programmas biedriem, kas nopērk mūsu programmu, kur mēs viņiem tā kā apmācam, palīdzam un esam blakus laiku. Un otrs process, kur mēs esam aģentūra, kur mēs reāli es, mani kolēģi, mūsu komanda, kas strādājam un palīdzam klientiem. Mums ir tad aizsūtām šādu video, kas ir viena lapa, kur viņš iet cauri un pats pirmais solis. Viņš iepazīstās ar mums, mēs pasakam ekspektācijas, kā notiks process. Viņš iepazīstās ar komandu. Otrais solis, viņš ieplāno uzreiz jau tikšanos ar mani un mūsu tā kā servisa sniedzēja galveno cilvēku, lai viss jau notiktu. Tad trešais solis, viņš mums pastāst, iedod jau pārdošanas pieejas, pārdošanas sistēmā, kuras mēs ieviešuši esam. Ceturtais solis, viņš mums pastāst par savus reklāmas sistēmu, mēs paņemam jau pieejas visām reklāmām. Piektais solis, viņš pastāst par savu auditoriju, iedod mums piemēru par auditoriju, visu pastāst, iedod, visu forši. Šito mēs ieviesām jaunu procesu. Un par tām, ko es teicu, ko es investējām, es jums vienkārši varu parādīt ātri. Rekur, maksājums, par kur mēs investējām Grow Your Agency, kas ir programma, kas palīdz attīstīt savu aģentūru. Mēs tevi šī ir kompānija, kur palīdz attīstīt aģentūras pakalpojumu, lai mēs sasniegtu tur 50, 60, 100 tūkstošu mēnesī. Mēs investējām naudu. Šis ir dalīts maksājums par programmu. Šis ir manā Svedbankā, kur ir samaksāts, var redzēt, 2182 eiro. Tas ir 1900 marciņas, un otrais maksājums būs pēc 20 dienām, un mēs viņu arī veiksim vienkārši. Un nav tagad veikts. Un reku vēl tas maksājums, ko es teicu par 1500 eiro. Reku ir pirmais maksājums,
var labāk izcītošu tos nosaukt, bet es tiem, mēs investējam vēl 1500, man nav jāpierādas, jūs zināt visu, ka es visu rādu un visu stāstu, tā kā nav, nu, tur es neslēdu neko, viss kā ir, kā ir. Un reku, es varu parādīt vienkārši īsi piemēru, cik daudz var izdarīt vienā dienā, reku, piemēram, šis ir divās dienās, šis ir vakar un šodien, reku, vakar es sarakstīju visu, kas jāizdara, vienkārši es brutāli eju cauri, vienkārši ātri daram, vienkārši šis te ir sanāk divu dienu laikā šodien un vakar. Un vēl joprojām man ir jāizdara divas lietas. Šito mēs šodien tikko pabeidzām ar Miku. Mēs uzfilmējām jaunu video prezentāciju, kur mēs palīdzam uzņēmumiem saprast, kas ir tas, ko mēs daram un kā mēs varam palīdzēt. Tas izstāsta, tā prezentācija izvedīšu jums ātri cauri, lai es redzētu. Reiztīm mums ir prezentācija, kā piesaistīt, attīstīt savu biznesu. Izstāstam nedaudz par sevi. Mazāk ir vairāk, bum, bum, bum. Parādām, mēs gribam, ka uzņēmumam šitā plūst visas procesas. Ja klienti piesaist nav, tad vispār nav process, kāds izskatās, demonstrācijas, piemēri, nav B2B, ir people to people, vai ne? Daudz zin, ka ir people to people. Tieksim uz biedri, tad restīvi, tad ļoti pārdošanas problēmas, tad mēs visam izdējam cauri, lai tas ir tā kā pa tēmu ritīgi, un kā izmantot sistēmas, lai to visu sasniegt, un tad mēs aicinām cilvēkam ieplānot ar mums sarunu, lai mēs varam aprunāties un saprast, tā kā, ko mēs varam palīdzēt. Un kā es jūtu, tas jau ritīgas nogurs ir jau viens pieci, mēs esam runājis pārāk daudz šodien, vispār nevar parunāt vairāk. Un jā, un tad mēs attīstam arī šo, kas ir priekš Latvijas, un tad mēs ļoti cenšamies iet uz āru, uz eksportu, kur mums ir viena nozare, kas mums ļoti patīk, kas ir mežestrāde, kur mums ir uztaisīts jau pārdošanas process, pārdošanas tunelis, un tagad mēs tikai investēsim naudu un piesaistīsim vienā konkrētā nišā globāli. Jo mēs ticam, ka mēs vienā industrijā varam būt labākie pasaulē. Visticamāk, mums būs grūti konkrēt ar pasaulē būt labākā digitāla aģentūra, bet vienā nišā esmu ļoti droši, ka mēs varam būt labākiem pasaulē. Un tajā brīdī tas ir mūsu mērķis, un mēs tagad ejam uz to vairāk arī. Bet, protams, Latvijā mēs tāpat strādājam ar klientiem, palīdzam klientiem, un Latvijā gribam būt numur viens rezultātu virzītākā aģentūra Latvijā. Un tāpēc mums arī piemēri daudzi, rezultāti daudz, jūs, iespējams, arī esat redzējuši. Tie piemēri ir daudz un dažādi. Jā, tā kā tas ir šī mēneša atskaites video. Būs forša lieta, mēs būsim aizlietajā paņēmienā 11. jūlijā. Būs tāds aizlietajās paņēmienas par digitālo mārketingu, par drošību internetā. Mums ir šis sižets ir šeit, tā kā tā ir interesanta lieta. Un jā, jauns rekords, jauns pārdošanas apjoms, jauns tikšanās rekords. Un tas ir cool. Tā kā to jau nevis izdarīja es viens pats, bet mūsu komanda visa un tas ir forši. Un mēs tā kā ejam uz apjomiem, uz rezultātiem un visu laiku uzlabot visu gribam. Un es arī novēlu tev, lai jūs domājat, kā uzlabot visu un ko darīt šodien labāk nekā darīja vakar, vai arī ko darīt rītā labāk nekā darīja vakar vai šodien. Un tā kā tas ir tas novēlējums. Tagad es gribētu, lai jūs ierakstāt kādu komentāru, kādu jautājumu, uzspiežat lielu laiku šim video vai lielu šēru, nošērojot, padalieties ar cilvēkiem. Un jā, mēs tā kā mūsu mērķis atgādījām vēlreiz, ir tik līdz 100 000 mēnesī. Mēs ejam uz to. Šis tā kā, gads iesācies ir tā kā bišķiņ tādā stagnācijā, bet es redzu, ka tagad būs daudz labāk rezultāti. Un es domāju, ka šomēnes būs jau tiksim pār tiem 30 mēnesī. Un tad iesim tālāk. Ok, paldies, ka skatījies šo video. Kā es teicu, šērs, laiks un uzreiz kādu jautājumu savējo atbildēšu. Un būs forši iesaistīties. Davai, čau, Niks, atā!